Divas dāmas un viens kungs. Dažādi likteņi, dažādas ikdienas, bet vienojošais ir tas, ka šie cilvēki ir pensijas vecumā un tiecas dzīvi bagātināt ar jaunām attiecībām, sabiedriskām aktivitātēm, protams, romantiskiem piedzīvojumiem. Aina, Maija un Harijs ir Katrīnas Tomašickas dokumentālās filmas Uzlūdz dāmas galvenie varoņi. Tāda tēma kā novecošana un vientulība. Mēs visi par to aizdomājamies, mēs gan ātri saprotam, ka jaunāki mēs nepaliekam. Bet tas, kā mēs katrs ar to cīnāmies un cenšamies tik galā paši sev, atšķirās. Un šī arī man bija tāda sava veida terapija, jo es ļoti daudz par to domāju, par to novecošanu un vientulību, un kā tas ir palikt vienam. Līdz ar to radās arī ideja taisīt šo filmu. Jā, pilni jau ir 70, bet jā, ne no apaļa. Nu tā viduvēja, ne apaļa, ne tīva. Filmas režisori piebilst, ka latviešu dokumentālajā kino filmu par senioru attiecībām nav daudz, un vispār starp pensijas vecuma ļaudīm Latvijā pārsvarā valda citas dzīves noskaņas, nebūt neromantiskas. Daudzi pat necenšas neko darīt. Viņi domā, ka tādu iespēju nav. Viņi dzīvo tādā savā mazajā burbulī, varbūt ar savu ģimeni un tuvākajiem draugiem, bet ļoti maz iet ārpus savas komfortzonas, lai meklētu kaut kādas jaunas iespējas. Bet tādas iespējas ir, to arī var redzēt filmā, jā, galvenais ir meklēt un darīt. Bet vīrieši uz randiņiem pat netaisās iet. Viņi virtuāli jau 10 gadus šeit. Šī ir Katrīnas Tomašickas pirmā pilnmetrāžas filma. Tās veidošana ilgus vairāk nekā 5 gadus un aizsākās ar varoņu meklēšanu. Divi no tiem tika atrasti sociālajos tīklos, bet viena no dāmām – pensionāru biedrībā. Un tur mēs ieraudzījām uz sienas ļoti sirsnīgu ar roku rakstītu zīmīti, afišiņu, ka vecmāmiņa meklēja savam mazdēliņam sievu. Un mums ļoti uzrunāja šis sludinājums, un mēs pazinījām šai kundzei, un tagad viņa arī var redzēt filmā. Kā īsti filmas varoņiem veicas ar attiecību veidošanu, varēs redzēt jau šovakar filmas pirmizrādē kinoteātrī Splendid Palace. Pēc tam tā tiks izrādīta citviet Latvijas kinoteātros un kultūrvietās. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzijā.